sadarbībā ar Bērnu slimnīcas fondu, Pusaudžu resursu centru un autonomu Sixt rīko garīgās veselības mēnesi ar mērķi izveidot depresijas un pašnāvības risku novēršanas programmu Liepājā. Atbalsti arī tu. Vairāk informācijas rietumradio.lv. Pareizs laiks ir 9 minūtes pāri 4 pēcpusdienā, ir pirmdiena, 6. jūlijas un Rietumu radio ēterā turpinās kampaņa. Mēs esam ar tevi, ko mēs rīkojam sadarbībā ar Bērnu slimnīcas fondu un Pusaudžu resursu centru Liepājā. No šīs kampaņas palīdzību visu šo mēnesi centīsimies vākt ziedojumus un palīdzēt izveidot depresijas un pašnāvības risku novēršanas programmu tieši Liepājā plašāk informācija par šo kampaņu ir atrodama mūsu mājaslapā rietumradio.lv, tur jūs varat palūkoties, kā tad jūs katrs varat šajā kampaņā iesaistīties. Priecāsimies, ja jūs to darīsiet, priecāsimies, ja jūs vienkārši arī atbalstīsiet šo norisi morāli, bet pat labam Rietumu radio studijā šajā pēcpusdienā ir tā sadaļa, ko es labprāt saucu par muzikālo terapiju, jo Rietumu radio ir ieradies mūziķis Gregors Jānis Mažis, jeb Greg John. Sveiciens visiem! Mums šī gada pavasarī, precīzes datumus nepateikšu, to droši vien tu labāk atceries, iznāca tāda dziesma kā Smoke Wall, un viņa mūsu normālākās mūzikas topā uzkāpa līdz pat trešajai vietai, tas nozīmē, ka viņa bija viena no visvairāk atskaņotajām dziesmām. Tajā laikā ēterā pastāsti, kas ir noticis pēc šīs dziesmas tev kā mūziķim tieši? Jā, par datumu es īsti pats neatceros, tas bija sen un vairs nav taisnība, kā saka. Bet tas bija vēl tajos senajos labajos laikos, kad varējām pulcēties. Jā, jā, tieši tā. Kas īstenībā bija interesanti, ka prezentācijas koncerts iekrita dienā, piekdienā, tieši, kad sākās pirmie ierobežojumi cilvēku skaitam un bija ļoti liela doma taisīt koncertu vai netaisīt. Un, protams, pēc albuma paliešanas koncerts ir jāuztaist, lai tas viss tiek smuki prezentēts un palaists. Un tad, pateicoties kultūras nam Viktorijas Uldim Meļķim, tomēr nolēmām, ok, ir jāiet uz priekšu, ir jādara. Un tad pēc koncerta īstenībā bija tāds brīdis atelpai, jo spēkus daudz paprasīja, gan albuma īsā izveidošana, gan arī koncerts. Un tajā atelpas brīdī, nevar teikt, gluži brīvajā, bija laiks paiet cauri kaut kādam materiālam, kas agrāk ir bijis tapis, un paskatīties, kā viņu var modificēt vai pārtaisīt varbūt pilnībā, un paskatīties, ko no tā var dabūt ārā. Tu runā par kādu iepriekš nepublicētu materiālu. Jā, jā. Labi, līdz tam mēs vēl droši vien, ka nonāksim šīs sarunas laikā, bet kā citādi tev pagājušie pēdējie 3-4 mēneši? Nu jau skaits ir sajūtas mazliet. Jā, sākumā bija tāds pārsteigums, tāda neziņa, varbūt pat uztraukums par to, ko darīt, kas notiks un kā tikt ar šo situāciju galā un skatīties, kā piemēram ikdienas darbā video jomā. Tas pirmais bija, wow, mēs tagad esam uz pauzes, it kā, kam šajā brīdī varētu vajadzēt, bet baigi, tad liela svētība bija tas, kad mēs uzņēmumā Voivī jau bijām iepirkuši tiešraides aparatūru un varējām tad sniegt šo pakalpojumu, sākot ar manu koncertu, tālāk arī grupai Līvi un sadarbībā ar kultūras nam Viktoriju, un tagad arī koncertzālē lielais cinters veikt tiešraides, un šis laiks ir devis mums iespēju augt gan profesionālā ziņā, gan arī neiziet tā teikt no biznesa, kas ir bijis tiešām pozitīvi. Tad, principā, šis laiks tev ir bijis tāds ļoti aizņemts, tīri arī profesionālā ziņā. Noteikti, noteikti. Bet tavs koncerts, tas bija tāds tā kā pilotprojekts visam šim te tiešraides projektam, vai jūs arī pirms tam jau bijāt kaut ko tā nopietni darījuši? Pirms tam jau mēs bijām darījuši, bet noteikti ne tādā apmērā un mērogā, kā mēs to daram šobrīd. Un tas bija, tā teikt, tāda stila, vairāk koncerta tieši stila, man šķiet, ka viens no pirmajiem, un kas noteikti bija arī kā labs mācīšanās process redzēt, kur mēs varam kaut ko uzlabot paši savā, tā teikt,
ritmā vai tajā, kā mēs to darām un kā mēs varam labāk sastrādāties viens ar otru. Un es domāju, tas ir bijis liels bonus, ka tieši manam koncertam mēs varējām sākt to darīt un arī, ka mums nav jādomā, ok, kā mēs tagad izstamies no malas, bet mēs varam tādā foršā platformā augt. Kā vispār tev kā mūziķim šķiet, nu tādi tiešsaistes koncerti ir pilnībā pietiekami, vai tomēr ir vajadzīgs arī tas klātbūtnes efekts? Tie tiešsaistes koncerti, tur man mazliet, es neteiktu dusmas, bet tāda neapmierinātība sākās ar to par to, cik ļoti daudz viņi parādījās vienā brīdī. Es uzskatu, ka cilvēkam kultūra ir vajadzīga, bet vienu brīdi bija sajūta, ka ir tāda cenšanās aizvietot īsto kultūru, kas būtu nu, klātesošā ar visiem šiem tiešsaistes koncertiem. Ir noteikti interesanti paskatīties un paklausīties kādu intīmākas gaisotnes koncertu, kur pats mākslinieks var būt miedarbībā ar publiku un skatīties un komentāros un sarunāties, tas, es domāju, tas ir ļoti labs pielietojums, kur vajadzētu turpmāk arī izmantot, bet varbūt netik blīvi, kā pašlaik ir pārsātināts ar tiem koncertiem. Nu, tā kā mūziķim tomēr tas tā kāpšanas skatuves dzīves publikas priekšā, nu tā tomēr joprojām ir vajadzīga. Noteikti. Es domāju, tas ir gan baudāmāk skatītājiem būt un dzirdēt un sajust, jo, protams, klausīties koncertu uz austiņām ir kaut kas cits, kā redzēt dzīvējā. Man gan jāatzīst, ka es novalku cepuri to mūziķu priekšā, kuri veidoja šos tiešsaistes koncertus bez nekādas publikas. Man vismaz bija kādi 20 cilvēki atnākuši spītējot Covid šokam spēlēt tukšai zālē vai spēlēt tikai operatoriem. Tas ir izaicinājums. Tas noteikti ir izaicinājums. Tā kā cepums viņiem. Bet es domāju, ka tomēr aizstāt ar tiešsaist īstos koncerts nav iespējams. Nu, tagad pulcēšanās ierobežojumi ir krietni atvieglināti, vai tu pats arī jau esi kaut kur paspēlējis kādai publikai dzīvējā? Jā, man bija tā privilēģija pirms šodien pirmdiena piekdiena. Piekdiena šeit pat Liepājā cukurfabrikas terasē, kas ir centrā, kas ir tad ļoti mierīga vieta, ja man tādas attiecības ar kafejnīcu spēlēšanām vai ar restorānu spēlēšanām ir bijušas tādas, ka okay, nu, baigi negribas būt fonu mūzikai, tad cukurfabrikā ir tas kaut kāds cits, tā teikt, vibes, jeb jūška cita. Un tad tur arī bija iespēja uzstāsties un izspēlēties no pilnas sirds cilvēkiem. Ne tikai sēdēt mājās. Vai ir jau arī kādi konkrēti plāni, kur kādi nākamie koncerti uzstāšanās jau ir paredzētas? Tas vēl ir tapšanas procesā. Mana menedžera Kristiāna ir pašlaik sēž pašizolācijā 2 nedēļu. Viņa ir atgriezusies Latvijā un ievēro visu pareizi. Tā kā sveiciens arī viņai un pašlaik tiek bīdīti plāni. Tā kā tikko kā būs kaut kas noteikti visos sociālajos tīklos. Greg John Music varēs redzēt to. Jā, noteikti centīsimies arī informēt mēs par to, bet šobrīd tu esi ieradies Rietumu radio studijā un esi ieradies kopā ar ģitāru. Ko tad tu mums varētu šobrīd uzspēlēt? Nu jā, kā es iepriekš minēju, tas brīvais, nosacīti brīvais laiks bija iespēja pasēdēt un paskatīties, kas būtu gabali, kurus es esmu nolicis malā tikai tāpēc, ka viņi man ir drillējušies ļoti ilgu laiku uz austiņām un kā viņus varētu pamainīt. Un tad nu, man patīk teikt, ka man patīk nepabeigt dziesmas un ar papildinājumu, ka man patīk ļaut dziesmām nosēdēt savu laiku, kad viņas vairs nav tik svaigas un pasīties, es varu vainu pamainīt vai arī pilnībā kaut ko citu izdarīt un šī tad ir dziesma, kurai bija cits stils un bet tagad viņi ir tāda, kādu man šķiet viņai vajadzētu arī būt. We were fighting. Well, we ain't fighting anymore. You were right there. Now you're stepping out the door. Your lips were moving, but no sound was coming out. Started floating, could no longer talk.
touch the ground. My language, yet you didn't say a word. Slowly drowning in this silence, for your pain is clearly heard. Oh, oh, oh. What have I done this time? Please leave my mind. Yeah, what have I done this time? Please be so kind and leave my mind. Two tickets to the moon, huh. So you went alone twice. You said that you'll be back quite soon, but that's just like playing dice. Oh, oh, oh. What have I done this time? Please leave. We ain't fighting anymore. You were right there. Now you're stepping out the door. Gregors Jānis Mažs, jeb Greg John, Rietumi radio studijā, kampaņā Mēs esam ar tevi, kuras laikā mēs arī visu šo mēnesi runāsim par cilvēku garīgo veselību, kādas ir problēmas, kārtām tikt galā, kā tās atpazīst un tā tālāk un tā tālāk. Tajā brīdī, tad, kad es tevi uzaicināju iesaistīties šajā kampaņā, tu man atrakstīji citēju. Tiešām ticu, ka šī ir ļoti svarīga tēma, par kuru jāsāk runāt un jārāda cilvēkiem, ka ir iespēja tikt ar to galā. Kādēļ šāds, nu... Nu, tas nav tāpat vien. Tas noteikti nav tāpat vien. Varu pieminēt, ka mana māma Kristīna Maža ir psihoterapeite, un kas manā dzīvē ir ļoti palīdzējis mainīt manu uzskatu par terapiju un vispār skatījumu uz cilvēku mentālo veselību. Augot... Bieži vien apkārt un sabiedrībā, kurā, ne tikai kurā es uzturējos, bet ar cilvēkiem runājot, ir sajūta, ka runāt par mentālo veselību ir tāpat kā runāt par naudu. Par to vienkārši nedara. Un es uzskatu, ka tas ir nepareizi, jo mentālā veselība ir viena no svarīgākajām lietām, kas var būt, kas ietekmē visu to, kā cilvēks funkcionē. Un bieži vien lietas, kuras ārēji iznāk, nezinu, aiziet vēders čupā vai kas cits, ir dziļi saistīts ar to, ka kaut kas iekšējā pasaulē sāk rīvēties un nav labi. Un tas tiek uztverts par vājumu zīmi, ka tu meklē palīdzību. Un es uzskatu, ka tā absolūti nevajadzētu būt. Un man uz kājas ir tetovējums, kurš ir semikols, kas atgādina par domu, ka stāsts nav beidzies, jo semikola var ielikt autors tajā brīdī, kad viņš ir varējis pabeigt teikumu, bet ir izvēlējies turpināt. Un tas arī, ka tas stāsts nebeidzis. Un gan tas skalpo kā superīgs atgādinājums čekot savu veselību, savu, kurā vietā katrs mēs pats atrodamies, un čekot draugus, skatīties, kā viņiem ir. Ir svarīgi, es domāju, tā ir baigi liela privilēģija, ir draugi, kuriem var piezinīt trijos naktī un teikt, ok, tiekamies pie Liepājas ēnu, kur vajag parunāties. Nu, tā, kad nejūtos, ok. Un tā. Kādi ir tie instrumenti, ko tu pats izmanto ikdienā, lai, nu, uzturētu, nu, teiksim tā, možu garu? Možu garu.
Es domāju, ļoti labs rīks ir laba lieta, ko trenēt, ir trenēt klātesamību. Kā smieklīgi un senāk ir cilvēki, kas ir apvainojušies uz mani, ka viņi pa ielējot man ir bļāvuši un es neesmu izdzirdējis, tāpēc, ka bieži vien man ir austiņas ausīs un es esmu pilnīgi citā pasaulē. Klātesamība ir tieši pretējais, ka es esmu šeit, es apzinos, ka es esmu šeit Rietumu radio studijā, un to var trenēt, ir cenšoties izskaitīt. Ok, kas ir tas, ko es varu, teiksim, piecas lietas, kuras es pašlaik redzu, un spēcīgi apzināties, kas ir četras lietas, kuras es sadzirdu, trīs sasmaržoju, un tā tālāk es noteikti sajaucu tagad, kas bija jāsadzird, kas bija jāsasmaržo. Atvainojos savai mammai, kur man ieteica šo tehniku, bet tas ir viens no riekiem, kas es uzskatu, kas palīdz būt klātesošam, un tajā brīdī ir iespējams arī daudz veiksmīgāk censties ieraudzīt sevī. Kas ir tā saknīte? Ko man dod tas, ka es tagad uzvilkts? Ko man tas dod? Un mēģinot atrast to sakni, tas ir iespējams arī sākt to risināt. Tas ir tas, ko man tas dod, iemācījos ejot pats uz psihoterapiju, un es uzskatu, ka tā ir ļoti svarīga lieta, no kuras nav jākaunās. Tad tu pats esi apmeklējis arī psihoterapeitu. Kā tu vispār nonāci pie šādas te domas? Tev varbūt bija kādi jautājumi, kas tev, es nezinu, nodarbināja vai vienkārši tāpat vien? Jā, man pirmā psihoterapijas saskarsme, protams, neskaitot manu mammu, bija skolas sākums, kāda pirmā, otrā klase, ja nemaldos, vai pat pirmās klases, un es īsti nevarēšu pateikt, kā līdz galam, kas tas bija, bet tas noteikti man palīdzēja, es biju ļoti ekspresīvs bērns, un ļāvu savām emocijām bieži vien ļoti varu, un tas palīdzēja man, bet tad pārvācoties uz Liepāju, es jau pirms pārvācoties uz Liepāju biju domājis par to, ka ok, ir kaut kā es nejūtos labi pats ar sevi. Es jūtu, ka ir kādas lietas, kas man dzīvē notikušas pagātnē, tai skaitā mobings vai vienkāršiem vārdiem vairāku cilvēku viena cilvēka apcelšana, kas noteikti iedragāja pašnovērtējumu. Un tas nav tikai ka pašnovērtējums, tas, protams, atspoguļojas arī pēc tam visās citās dzīves jomās. Un es... Man pagāja laiks no tā brīža, kad es domāju, ok, es gribu sākt iet uz terapiju, līdz brīdim, kad tiešām saņēmos un arī izdarīto zvanu, labdien, kad varētu veikt pierakstu. Bet vairāk, man šķiet, ka vairākā gads vai pat nebija divu gadu garumā, es gāju regulāri mēnesī reizi vai pat biežāk, un šo sesiju laikā man bija iespēja pavilkt nost, tā teikt, aizskaru no lietām, kuras īstenībā bija tas galvenais, kas izraisīja to visu. Tas man patīk salīdzinājums par lēļu teātri, ka mēs varam pastīties, ka re, kur viena lēlīte citu otrai, bet īstenībā, kas tur ir apakšā, kas to visu dara, tas ir tas cilvēks, tas tad ir tas vaininieks. Un tad arī terapija palīdzēja ieraudzīt un sakārtot lietas un attiecības ar cilvēkiem, un tas noteikti tālāk arī palīdz sagārtot pārējās jomas. Tad ir salikt plauktiņiem. Tavā gadījumā terapija ir iedeva kaut kādus instrumentus, kurus tu šobrīd ikdienā pats izmanto? Jā, tas... terapijas, kad es sāku, es pat līdz galam nezināju, kas bija tas, ko es īsti gribēju atrisināt. Un man šķiet, ka tā ir lieta arī, no kuras nevajag baidīties, ka, es nezinu īsti, ko es gribu atrisināt vai kā. Ka es jau nevarēšu tagad nodefinēt, kas ir mana problēma. Galvenais ir nebaidīties prasīt palīdzību, un tie instrumenti noteikti ir bijuši, ka spēt ieraudzīt, kur es izdaru kādu kļūdu, vai kur es esmu, tā teikt, pakritis, paklupis, un saprast, ok, es ieraudzīju, un es sev par to morāli neatspārdīšu. Un es vienkārši mācīšos no šīs kļūdas, es centīšos viņu ieraudzīt vēl. Un jā, varbūt es nākamreiz atkal iekritīšu tajā bedrē. Varbūt nē. Un ja es iekritīšu,
Es tik un tā neatspārdīšu savu morāli, bet mācīšos no tā. Es mēdzu reizēm izmantot tādu vārdu spēli, kā nejusties slikti par to, ka tu jūties slikti. Tieši tā, tieši tā. O, tas ir ļoti, ļoti labs, jo dzīve ir kā sirdspuksts. Ir augšas un ir lejas, un ja mēs stāvam uz vietas, tad mēs esam miruši. Ja mēs visu laiku esam vienā stadijā, tad tā teikt, ja skatās to sirdspuksts, ja stāvsies, tad ir miris, bet ir svarīgi apzināties to, ir okay, ka, kā tu teici, ir nav slikti. Nevajag justies slikti par to, ka tu jūties slikti. Tieši tā. Tieši nu, tā. Ja ir slikti, tad pietiek ar to, ka vienkārši ir slikti. Tu arī pieminēji sekošanu līdzi draugiem, nu, viņu uzvedībai un kādam noskaņojumam. Ir gadījušās tādas nu, epizodes, ka tu saki, ka klausies, tev vajag meklēt arī palīdzību. Jā, un šis ir tāds, tā teikt, ļoti kutelīgs brīdis, kurā pateikt to draugam, un es uzskatu, ka man vismaz manā pieredzē, un es arī neesmu redzējis, kur kādam, tā teikt, ar bībeli pa galvu sitot, teikt, tev vajag terapiju, būtu tas nostrādājis. Tas drīzāk uztais tieši pretreakciju, un kas manā gadījumā, kā es esmu redzējis, kā tas var virzīt uz pareizo, ir teikt, hei, es redzu, ka tev ir grūti. Arī man bija grūts periods. Varbūt tas bija līdzīgs tavējam. Es nesaku, ka es zinu, kā tu jūties. Bet man palīdzēja šis, un es domāju, ka tas tev arī varētu palīdzēt. Kas bija tas brīdis, kā tu saprati, kad vajag tam cilvēkam nu, teikt tos vārdus? Bija kaut kādas, es nezinu, kaut kādas pazīmes. Viņš nāca un teica, ka viņš jūtās slikti vai kas, kādā veidā tu to saproti? Pašķīrās debesis, dziedāja eņģeļa balses. Un bet joks pie malas tajā brīdī, kad es domāju, tas ir no katra cilvēka atsevišķi atkarīgs, jo mēs savus draugus zinām, kā, nu, man patīk teikt, nu, kā brāļus vai kā māsas, bet mēs redzam viņus. Un, nu, ka kaut kas nav kārtībā. Ka kaut kas nav kārtībā, un es domāju, ir svarīgi arī pastīties, okay, vai tas ir periods, kur viņš vienkārši šajā dzīves sezonā ir noguris vai par kaut ko saskumis. Ok, nu, varbūt tajā brīdī pat nav, bet varbūt arī ir jāpasaka šī ideja, bet nu, nevis, kad es tev spiežu, hei, nu pačeko, varbūt tev vajag. Un tad ir reizes, kad tu redzi tiešām, viņam tiešām, nu nav ok, un es redzu, ka viņš netiks viens pats ārā, un es gribu viņam palīdzēt, bet es to nevaru, tāpēc es iesaku kompetentu speciālistu. Vai arī tad trešais ir redzēt, ka viņam ir kāds posms grūts, un tad ir atkal ok. Un tad atkal ir kāds posms grūts, un viņš baigi līdzīgs izstāstam pirmajam. Un tad atkal ir ok. Un tad ir trešo reizi atkal grūti, un atkal tiem pirmajiem diviem baigi līdzīgs. Un es domāju, tajā brīdī, kad sākas jau šī atkārtoties tādas ļoti līdzīgas lietas, tas arī man šķiet ir labs brīdis pateikt, hei, man šķiet, ka nu, šis nav pārāk labi tev nu, nu, grūti, es redzu, ka ir ar to, un kad tas atkārtojas, tad varbūt tu gribi tikt no tā vaļā vai saprast, kā ar to sadzīvot. Jā. Viena lieta, kā, nu, kā ikdienā varbūt tās uzturēt sevi labā garīgajā formā, nu, ja tā varētu sacīt, ir klausīties labu mūziku. Un ja reiz tu mums šodien es atnācis ar ģitāru rokās, tad mēs labprāt paklausīsimies vēl kaut ko no tevis. Just a grace, my old wall, blocking it all. Three times, questioning why I stopped. It was fine just the way it was. Thinking just because never been this good before. This was beating every high score, but it was too weak to listen to my own voice. And
not strong enough to make my own choice. Just a gray smoke wall blocking it all. Yeah, three times questioning why I stopped. Just take a deep breath, you gave your best. And even if the storm doesn't rest, you don't belong with the rest. This is why I keep you in my heart's chest. I was too weak to listen to my own voice. Strong enough to make my own choice. Just a gray smoke wall blocking it all. Three times questioning why I stopped. Now my shirt is coffee stained, and I'm out of people who to blame. The flashback's driving me insane, but it's too cold to light an old flame. But I was too weak to listen to my own voice. Not strong enough to make my own choice. Just a gray smoke wall blocking it all. Three times questioning why I stopped. Gregors Jānis Mažis Rietumu radio ēterā, jeb Greg John ar jau sākotnēji pieminēto dziesmu Smoke Wall. Mēs jau iepriekš pieķērām to tēmu, ka cilvēki, sabiedrība nepārāk labprāt runā par mentālo veselību, par savām problēmām, par depresiju un varbūt tās par pašnāvības riskiem. Kā tev šķiet, kāpēc mēs baidāmies par to runāt? Vai varbūt nebaidāmies, bet vienkārši nerunājam? Man šķiet, ka tas varētu būt saistīts ar to, ka līdzīgi, es, protams, tajā laikā vēl nebija dzīves, bet man ir stāstīts par PSRS laiku, ka tajā brīdī, ja tu gāji uz baznīcu vai pie psihoterapeita, tu esi mentāli slims un tev vajag bez mazai iespundēt. Bet es uzskatu, ka, ja mēs runājam par psihoterapiju, tad no tā var būt tas, ka, tu esi vājš, tu nevar tikt pats galā. It īpaši vēl vīriešu sabiedrībā saņemies, tev, tu taču nedrīkst tā justies, come on, kas tu pa vīrieties, bet tā gluži nav. Un pat nevienmēr ir jānolaiž līdz pēdējam, kur es jūtu, ka es to viņus jāliekuši prātā. Tā pie psihoterapeita aiziet var pat tajā brīdī, es redzu, ka šī lieta, es īsti nesaprotu manā dzīvē, kāpēc tas notiek. Un nav, un tas ir okay. Es domāju, ar to drīzāk būtu jālapojas, ka, es esmu pietiekami pieaudzis un pietiekami nobriedzis, ka es atzīstu, man vajag palīdzību, un es eju sev salabot. Es eju sev sataisīt. Nevis nodzerties, jā. Sāk lietot narkotikas vai sist sievu. O, jā. Es nepiebalsoju nodzeršanai vai sievas sišanai, bet es piekrītu, ka tas ir tas, ko nevajadzētu, jo bieži vien pat man ir bijis brīdis, kur es domāju, bāc, vieglāk būtu nomērdēt to sajūtu, kaut ko iedzert,
bet tā problēma ar alkoholu ir, ka viņš ir depresants. Jā, tajā brīdī varbūt nopeldi un viss ir skaisti un tu par to nedomā, bet ja pastāsti ir no ķīmiskās puses, tas pēc tam ķermenī izraisa vielas, kas tev liek vēl vairāk kļūt depresīvākam un tas galīgi nepalīdz. Tas tikai padara to sliktāk, un tā ir aizmukšana. Tas ir kā braucot ar mašīnu, panelī iedegas pārbaudīt motoru zīmīte, un tu paņem melno lenti. Uzlīmē melno lenti, no, tieši tā. No, tā vietā, lai aizvestu uz servis. Un, jā, es domāju, tas ir svarīgi saprast, ka hei, tas motors man tomēr ir viens, un samainīt es viņu nevarēšu. Un labāk ir aizbraukt uz to servisu un nebaidīties no tā, ka, hei, citi ko padomās, ka es savu mašīnu vedu servisu. Kāda tam ir citiem daļa, ka es eju un cenšos būt labāks cilvēks un salabot sevi? Viņi beigās varbūt par to rezultātu pat būs pateicīgi. Kaut arī nezinās, kas ir noticis. Jā. Tieši tā. Kas tev tālāk tavā dzīvē kā mūziķim? Ko tu esi ieplānojis varbūt ierakstīt vēl kādu jaunu dziesmu? Tālāk ir plānā, ir pāris dziesmas, kuras, tā teikt, gaida rindā. Un, protams, pēc albuma palaišanas lielais plāns bija turpināt plaist ārā viena pēc otras, jo dziesmas ir, vajag tikai ierakstīt. Bet varētu domāt, ka šis Covid laiks citiem ir pavērs iespēju atpūsties vairāk vai apstāties, bet mums, kā ar tiešraidēm aizgāja, tad atelpas brīdis īsti nav sanācis, bet ir plānā dziesma nāk... izlaist dziesmu What Would You Do, kurai īstenībā ir mazliet komisks stāsts, kuru es cenšoties dziesmas domu izskaidrot koncertu laikā. Skaidroju pirmo pantu vārdus, kas ir If you had no past, what would you do? Ja tev nebūtu pagātnis, ko tu darītu? Tieši tā, bet cilvēki laikam dzirdēja If you had no pants, ja tev nebūtu bikšu un... Tas arī ir labs jautājums, tas, jā. Tas ir labs, tas tipiskais murks, pamojot, tu esi skolā vai darbā un tev nav bikša, bet ne, tas ir dziesma, ko tu darītu, ja nebūtu pagātne un ko tu darītu, tā teikt, neskatīties uz to pagātni, kas ir bijis, nevis akli neskatīties, bet saprast, ok, es tur neko vairs nevaru mainīt, es varu no tā mācīties, bet... Jā, tad šī dziesma noteikti taps nākamā, un viņai jau ar Diānu Nikanovu, kas ir bijusi kursabiedrene mana, viņa ir brīnišķīgu vizualizāciju izveidojusi jau klipam, tā kā to var gaidīt drīzumā. Drīzumā to noteikti arī gaidīsim. Man, teikšu godīgi, man šīs te sarunas laikā mazliet pazuda laiks, un pazuda arī skaits divas dziesmas nospēlē. Jā. Tas nozīmē, ka ir laiks arī trešajai. Ir laiks arī trešajai. Dziesma, kas arī, kuras iepriekš minēju. Ko tu darīt, ja tev nebūtu bikšu, jā? Ko tu darīt, jā. Pagānis vai bikšu, kā, kas, kuram tur tuvāks. You failed again.
breath in you, and you're still pretending that you're in control, recklessly fighting. To show, so you throw it all away, give it to the pain, play the same game, though it is in vain. Please don't throw it all away, don't give it to the pain, don't play the same game, you know it is in vain. What if I told you the suffering's through, His endless grace, it's shining. Gregors Jānis Mažis, jeb Greg John, Rietumu radio studijā ar jautājumu, ko tu darītu, ja tev nebūtu pagātnes, un ko tu darītu, ja tev būtu dota vēl viena iespēja. Patiesībā šis jautājums ļoti labi iederas arī mūsu kampaņā uzdoto jautājumu tematikā, ko tu darītu, ja tev būtu vēl viena iespēja. Nu, droši vien, ka nevajadzētu baidīties meklēt un ņemt to otro iespēju. Noteikti. Noteikti. Un nebaidīties prasīt palīdzību, jo mēs neesam supermens un mēs neesam visspējīgi. Un es gribu iedrošināt tiešām, ja ir vajadzīga palīdzība, meklē to, ir Latvijas ģimenes psihoterapeitu vai vienkārši Latvijas psihoterapeitu biedrība. Un ir iespēja internetā atrast un atrast kontaktu un atrast kādu, kas, ok, varbūt šis terapeits man pēc skatu nepatīk. Ok, atrodi kādu, kas tev dar un nebaidies runāt, jo dzīve kļūst vieglāk. Dzīve kļūst vieglāk. Jā, nebaidieties runāt un dzīve kļūst vieglāk. Liels paldies, ka tu šodien ieradies Rietumu radio studijā, dalījies ar savu brīnišķīgo mūziku un dalījies arī ar šo personīgo pieredzi, kas man patiesību sakot bija negaidīti. Es nezināju, ka tev ir šāda te tieša iesaist visā šajā te tēmā, ko mēs pat labam apspriežam. Liels paldies, ka tu atradi laiku. Prieks būt šeit. Pareiz laiks ir 13 minūtes pirms pulksteni 5. Atgādinu, ka Rietumu radio ēterā turpinās kampaņa Mēs esam ar tevi. Plašāku informāciju par šo kampaņu un arī mūsu video ierakstus ar iepriekšējiem viesiem varat meklēt mūsu mājaslapā rietumradio.lv un mazlietiņu vēlāk vakarā būs arī šodienas viesošanās gan ar pusaudžu resursu centra pārstāvēm, kas bija šeit īsi pēc pulksteni 3, gan arī ar Gregoru Jāni Maži, jeb Greg John. Liels paldies, ka esat 105,8 MHz. Mēs turpinām jau ar studijas ierakstu vienai no dziesmām, kas izskanēja arī šajā te muzikālajā pēcpusdienā. Rietumradio mājaslapa internetā www.rietumradio.lv